esmu Lelde, un jūs vērojat Latvijas mūzikas kanālu. Šobrīd malkoju kafiju HHC kopā ar burvīgo Kristīnu Zaharu. Čau! Čau! Kad tu pirmo reizi un tā līdz ausīm iemīlējies mūzikā? Cik tas nebūtu savādi, bet tas bija bērnībā. Tas bija tad, kad es vēl, man liekas, skolā pat negāju, bet jau turēju dezodorantu rokās un gribējās tā kā staigāt. Man ļoti patika staigāt pa kāpnēm. Un tas tā kā skatuvi atgādināja uzreiz. Un kaut kur iekšā tas viss man arī dzīvojās. Nu, bērnībā varēs, nu tad arī vecāki pamanīja, ka droši vien tā kā ar mūziku kaut kas ir tur man iekšā, kad jāvirza par to līniju, un tad arī vectēvs paņēma aiz rokas un aizveda pie mūzikas pedagogiem, pie vokālās skolotājas. Un, nu, sākot ar 4 gadu vecumu, es sāku dziedāt. Kas ir tava mūzikas izglītība un kādi instrumenti pārvaldi? Jā. Pabeidzu Alūksnes mūzikas skolu, klavieru klases nodaļu un arī kora diriģēšanas nodaļu. Nedaudz tas ir 5-6 gadus esmu spēlējis arī violi, nepabeidzu, bet tas mans tāds nepiepildīts sapnis, jo kuru es gribu, joprojām gribu atsākt kaut kad, un pat mazliet izdevās uz Zvaigžņu lietus divi šova laiku, kad mēs ar Nikolā izpildījām Besema Mūča, un es višķiņ tā kā iespēlēju. Ir arī sapnis iemācīties spēlēt ģitāru, jā, bet, nu, klavieris pārzinu, nagi, protams, tagad ir pieaudzēti, bet tas netraucē arī dažreiz, dvēseles sauc, tāpat sēžos spēlēju un nav nekāda problēma. Tevi mēdz saukt par Alūksnes lepnumu, ko un cik daudz tev nozīmē? Nu, neskatoties uz to, kad Rīga jau ir, skaitās manas mājas jau divus gadus, tik un tā manas īstās mājas ir un būs un paliks Alūksne, jo tur ir mani vecāki, tur es pavadīju savu bērnību, un tomēr tur man gribās atgriezties vienmēr. Un, man ir prieks, un es esmu ļoti pagodināta par to, kad alūksnieši un alūksnes cilvēki lepojās ar to, ko es daru, un arī es dzirdu arī labas atsauksmes par to, un man prieks darboties tālāk, jo priekš kam tad mēs visu to darām, vai ne? Nu, priekš klausītāji. Un ja savēji atbalsta, tad tas ir vispār ideāli. Tev ir viens gabals pie tevis. Nu, viņš nav īpaši tipisks tev, kur tu esi ieskaņojis kopā ar grupu East Pearl. Pastāsti kaut ko par to. Jā, var just, ka jūs rūpīgi esat klausījušies draugiem LV mūzikas sadaļu. Nu jā. Tāda sadarbība man ir bijusi. Šie puiši ir no viens ir no Balviem, un otrs ir no Alūksnes. Un tas puisis, kas ir no Balviem, arī ir tās dziesmas autors. Un savu laiku mēs kaut kā iepazināmies, es tā īsti pat neatceros kā. Un viņš vienkārši piedāvāja man iedziedāt šo dziesmu, un iedziedājām. Un viņa ir tā pastāvējusi pāris gadus, un īstenībā es paklausos, man sāk atkal patikt viņu. Un tiešām viņa nav tipiska man, parasti man balādes vai lēnās dziesmas, un viņa tāda tiešām, nu, ar hip-hopa piesitienu, bet, diemžēl, mums tā viss pārtrūka, bet, varbūt būs jāsazinās ar tiem džekiem, kā viņiem iet. Kristīna, ko tu ieteikt paklausīties no nezināmajiem māksliniekiem? Nu, īstenībā, man ģimenē aug otrā dziedātāja. Tā ir mana māsīca, kura ir 12 gadi, un kura ar visiem spēkiem un ar pilnu atdevi strādā, mācās, brauc uz Rīgu pie vokālā pedagoga. Un viņai ir 12 gadi, bet viņa jau dzied gan New York, un arī dziesmas no Beatles repertoāra, un I Will Survive, un ko viņa tik nedzied. Un, nu, pilnīgi īstenībā viņai ir tā uguntiņa iekšā, un es novēlu viņai visu to labāko, lai viņai viss izdodās. Samandiņ, tev sveicieni!
Kas ir vērtīgākais, ko tu esi ieguvis piedaloties ārvalstu konkursos? Nu, protams, neapšaubāmi tā ir pieredze. Tas tāds sportiskā gara attīstīšana, kā arī sportisti brauc uz sacensībām, tāpat arī es uzskatu, ka arī tie konkursi arī savā ziņā attīsta tādu norūda, viņi attīsta tādu izturību, bet tās sajūtas, kas ir konkursa laikā, tās nevar to nevar aprakstīt, jo liekas, kad visa pasaule apstājas un griežas tikai ap to mirkli, kad tu gatavojies kaut kādam pasākumam, pieņemsim, gatavo dziesmas priekš konkursa un pēc tam gan ir tāds tukšums pat bišķiņi, kad viss ir aiz muguras, bet tanī pašā laikā tu novērtē to, kas ir bijis un tādā veidā mēs arī, man liekas, attīstamies, ejam uz priekšu, virzamies tālāk. Kuri ir neaizmirstamākie mirkļi, kurus tu piedzīvoji šovā Zvaigžņu lietas divi? Nu, vispār, katru svētdienu mums bija tāds piedzīvojums. Bet visdziļākās tādas sajūtas man bija izpildot Don't Cry For Me Argentina, kad likās, kad es iekšē pat raudāju, jo bija ļoti tāda intīma gaisotne. Mums bija arī pieaicināti meitenes violnieces, un toreiz arī piepildījās mans tāds mazais sapnītis, kad arī Stīgas man pavadīja manu dziesmu. Tad gan man pašai skudriņa skrēja no tā, ko es darīju, skatos, tur bija tāds spēks iekšējs. Vai tu atceries pirmo žurnālu, uz kura vāktu sev ieraudzīji? Kas tas bija pa žurnālu un kāds bija sajūtas? Nu tā, pa īstam uz vāku es biju, tas sanāk, aizpagājušā gada augustā uz Santas vāka. Nu, tas bija tā savādas sajūtas, ka tu ieraugi sevi vitrīnā. Un vairāki žurnāli, pieņemsim, kā Rīgā, Narvesenā parasti ir. Un tā bija tā jocīgi. Bet pirms tam vēl bija maziņas tādas bildītas, nu tā kā Puf žurnālā savu laiku. Un Avenē. Tas tiešām. Santas svāks bija tiešām tā. Kādas ir tavas sievišķīgās vājības? Nu, kā jau jebkura sievietei, protams, arī man gribas labi izskatīties, un viena no tām vājībām ir tās skaistumkopšanas lietas, kuras ik pa laikam es tā kā sevi lutinu, un aizie pie friziera, sakārtoju rokas, nagus, kā saka, un pie kosmetologa. Tad arī tā sajūta arī foršāka ir, nu, man ļoti garšo saldumi. Esmu tāda kārumniece. Ļoti, ļoti garšo. Man liekas, diena bez šokolādes nav diena. Nav izdevusies diena. Kādi vēl? Nu, droši vien es esmu kaprīze. Man patīk tas, kad apzināties to, kad es zinu, kad man rītdien būs ko ēst, nepalikšu. Nu tā, bet es likam nemāku tā īsti līdz galam apieties ar naudu, bet cilvēks jau mācās. Un varbūt šat tad esmu izšķērdīga, šat tad tieši pietaupu. Dažreiz ir tā, kad netērē 3-4 dienas un vienkārši 5. dienā aizēja ieraugi kaut ko ļoti skaistu un vienkārši izpriec visu, ko tu biji ietaupījis. Bet nu tā ir dzīve, jo es uzskatu, ka ir jāmāk kā arī pelnīt naudu un arī pareizi viņu tērēt un mācēt arī tērēt naudu, jo tad arī viņi atgriežas. Nu, to es esmu arī sapratusi nevajag būt skopiem. Tad arī tas viss, tas labais atgriežas un arī sliktais atgriežas, bet labāk, lai tas labais atgriežas, protams. Vai tev ir talismani, mīlietiņas, un kas tāds, ko tu vienmēr nesā sev līdzi? Īstenībā cenšos pie lietām nepierast, jo tad ir grūti. Bet cenšos
nezaudēt optimismu un cenšos nesāt to līdzi, pozitīvismu. Un tas arī vairotās. Ja tu esi priecīgs tā kā iekšēji būtībā, tad arī, nu, tad arī diena liekas tā kā gaišāk un cilvēki apkārt smaidīgāk. Un viss nāk no mums pašiem. Un nevajag pieķerties pie lietām, jo rītdien tu vari būt kaut kur citur. Es vienkārši, man ir ļoti labs piemērs. Mana mamma gandrīz gadu atpakaļ pārcēlās uz dzīvi uz Angliju. Un viņai nācās vienkārši atstāt savu iedzīvi, dzīvokli, kuru viņa ir, teiksim, tā paudzējusi jau gadiem ilgi. Un tās mīļās, kā saka, mīļās turīši, mēbeles un drēbes un visu. Viņai vienkārši vajadzēja salikt koferī, nepieciešamākās mantas un doties ceļā. Un tā kā es domāju, ka galvenais tās sajūtas nepazaudēt, jo lietas mainās un galvenais tās cilvēciskās iekšējās. Sākās ar jūsu meiteni projektu? Nu, īstenībā projekts izveidojās tā neplānoti, negaidīti. Nu, īstenībā mēs ierakstījām to vienu dziesmu uz četrām pusēm. Pagaidām viss arī tā apstājās, bet patīkami atskatīties un noklausīt to skaņdarbu, bet pagaidām neplānojās nekas. Kura tavuprāt ir visu laiku labākā meiteni grupa? Manuprāt, bija, ir un būs Spice Girls, jo neviens tāpat viņas nevar pārspēt, jo man patīk tas, kad viņas no sākta gala līdz pat beigām bija, viņām bija nemainīgs sastāvs. Jo pārsvarā pie mums ir tā, ka pēdējā laikā, kad mainās sastāvs un paliek tā soliste, un beigu beigās tur tas sastāvs mainījās trīsreiz, četreiz, bet Spice Girls noturējās. Un katra meitene ir tāda, tā kā aizpildījusi tādu savu nišu grupā, un katrai bija savs stils, un tas man arī patika, man arī bija plakāti uz sienas. Tu piedalījies Ziemassvētku projektā ar nosaukumu Mēs lūksim. Pastāsti par šo pieredzi. Jā. Šī projekta autors un iniciators ir Jānis Kļaviņš no grupas Forte. Un viņš arī ir dziesmas autors. Viņš piedāvāja man arī piedalīties dziesmas tapšanā un iedziedāt arī pāris rindiņas no tās dziesmas. Piedalījās Ladies Sweet, toreiz es atceros, Normunds no grupas otrā puse, Normunds Rutulis. Tā īsti neatceros, kas vēl tur bija. Bet, nu, bijām kuplā skaitā diezgan, un tiešām Ziemassvētku noskaņās bija, un, cik man zināms, arī pat ir klips ir arī rotācijā, jā. Tā kā ne tikai Ziemassvētkos. Viena no tevs ieskaņotajām kompozīcijām ir Lūgums. Pastāsti par šī ieraksta vēsturi. Lūgums slovāku valodā ir prosba. Es saskāros ar šo dziesmu pāris gadus atpakaļ, kad gatavojos konkursam Slovākijā, festivālam. Un bija jāizvēlās dziesmas, kuras tā kā mācīties un braukt dziedāt un piedalīties, pārstāvot Latviju. Toreiz grūti gāja vispār ar to valodas izjūtu, teiksim tā, bet tanī pašā laikā tas slāviskais tur ir iekšā, un tāpat tās beigās viss izdevās. Dziesma ir ļoti, ļoti dziļa. Ar dziļu būtību viņa ir par Dievu, par to, ka mēs vienmēr
tā kā atgriežamies, kad mums ir slikti, vai kad mēs nejūtamies tā kā piepildīti, mēs tiecamies pie augšējiem spēkiem un lūdzam palīdzību, tieksim tā. Arī mīlestība ir iepīta tajā dziesmā. Un nu šī man tāda tiešām tāda interesanta pieredze. Es esmu bijusi Bratislavā un toreiz izpildīju šo dziesmu un daudzi slovāki vispār neticēja, kad es neesmu slovākieti, jo teica, ka ļoti labi skanēja, kad nebija arī nebija akcents, nebija dzirdams tik ļoti un viņiem patika. Jo šī ir dziesma no īstā izpildītē, šai dziesma ir viena no vispopulārākajām dziedātājām Slovākijā. Kurš ir tavs sapņu duets? Man ļoti patīk Celine Dion Dairrade. Un jā, ja tā dzīvē būtu iespējams, kā saka, sapņot nav kaitīgi. Nu, es domāju, es labprāt nodziedātu kādu dziesmu uz vienas skatuves ar Celine Dion. Kuras no pasaules slavenām divām ir tavi etaloni? Es atceros, ka bērnībā mēs ļoti daudz skatījāmies krievu koncertus, krievu televīzijas koncertus un pārraides un tā bija Alla Pugačova un tur daudz dziedātāji bija un Valērija un man patika skatīties, man patika dziedāt līdzi un pēc tam, kad koncerts jau ir beidzies, tāpat staigāt un dziedāt tās dziesmas ar saviem samainītiem vārdiem, bet jā, no tādām divām, pasaules divām Lara Fabian, Celine Dion, kurām ir, man liekas, nu, līdzīgas skolas, teiksim, tā vokālajā ziņā. Un, nu jā, uz to līmeni es tā kā gribētu tiekties, jo tad tu vari daudz ko izdarīt, jā. Var izdarīt daudz ko un justies atbrīvots un vienkārši ļaut baudīt skatītājiem to, ko tu dari. Jūs abas vieno kompozīcijas Snow in July. Kā jūs līdz tam nonācāt? Un sākās viss ar to, ka pirmā sadarbība ar Kristīnu mums bija Andra Ērgļa pirmā solo albuma ierakstā Sirdspuksti, kad faktiski Andrim bija izvēles iespēja, ar ko iedziedāt duetu, un viņš izvēlējās nevis kādu no jau tajā brīdī tur pazīstam dziedātāju, bet tajā brīdī vēl mazpazīstamo Kristīnu Zaharo, kur toreiz bija parādījusies tikai Latvijas talantā, jā, nu, bija vairāk redzēt, jā, Latvijas talantā, tie, kas bija pamanījuši. Un sākās ar duetu paralēli, kas arī savu laiku skanēja radio, un joprojām skan, manuprāt, tā sadarbība izvērtās veiksmīgi. Un tā pa laikam mēs satikāmies tur dažādos pasākumos, un Kristīna dažos konceptos arī kuplināja mūsu tūri, kad braucām ar šo programmu. Un mums tādas radošās idejas jau kaut kādas tur virmoja, un tad nāca tuvojās šī gada Eirovīzija, kad Kristīnai jau bija gada, iepriekšējā gadā jau doma par šī gada Eirovīziju, ka vajadzētu kaut ko iesākt, un viņi it kā apsvēra visādas variantas un galva beigās piedāvāja man uzrakstīt dziesmu tieši priekš viņas. Es ceru ļoti, ka viņa to ir apmierināta, vismaz tā viņa teica, ka viņai rezultāts patīkot. Man arī liekas, jā, tev patīk. Dziesma nav no vieglajām, bet man liekas, ka es ar viņu tiku galā. Nē, tu tiki galā, bet vai tev viņa patīk? Man patīk tā dziesma, un latviski jo īpaši. Nu jā, tā sākās, kad es uzrakstīju melodiju šai dziesmai. Kristīna apstiprināja, viņai tā patika, un tad Guntars Račs uzrakstīja tekstu, kas, manuprāt, izdevies diezgan veiksmīgs par sniegu jūlijā, par to, ka, nu, pastāsti. Nu jā, dziesma jau būtībā ir par to, par tādām neeksistējošām lietām, pēc kā mēs parasti tiekamies, kad
nu, meklējam kaut kādas, skrienam pēc neesošiem cilvēkiem, pēc neesošām sajūtām, un īstenībā tās īstās lietas ir mums blakus, jā. Nu, meklējam tur princi baltā zirgā, un bet īstenībā tie īstie cilvēki un būtībā tās īstās sajūtas te pat apkārt. Jā, mēs tikai mums saskatīt. Jā, bieži vien mēs skatāmies kaut kur pāri un tālu, bet, nu tā, un tā kā man liekas, ka tas message, nu, ir kā Kristīna, viņa ļoti labi iznesa, un man šķiet, ka, un galā mēs skatītāji balsojumā bijām trešie, un tā kā tas ir pats būtiskākais, un man šķiet, ka mēs izdarījām visu, un kas vēl ir, ko Kristīna arī apstiprinās, ka šeit tika ieguldīts ļoti liels darbs, šī numura izveidē, un mēs tiešām ar sirdi un vēseli to darījām, un mēs ticam, ka tādas lietas un visi ieguldītā enerģija, teiksim, jau nekur nepazūd, un tā kā šis man liekas, tā ļoti veiksmīga sadarbība mums izveidēja. Domāju, vēl turpināsies tikai viss kārtībā. Nu, es arī tā domāju, es tā ceru. Man patīk Jāņa, man stils patīk Jāņa daļa rada. Tas, kā viņi dzied dziesmas, man patīk, kā viņi izskatās, kā viņi smaida, kā viņi kustās uz skatuves, jā. Nu, tā kā, es domāju, ka Kristīnas laiks vēl ir priekšā patiesībā, un es domāju, ka viņa ir nepārtraukt augus, un kas man patīk pie Kristīnas, ka viņa nepārtraukt pilnveidojas. Arī, viņa arī nekaunās no tā, viņa pat nu, neslēp to, ka viņa joprojām mācās pie vokālās pedagoģis, kas ir augsts līmeņa speciālisti savā jomā. Jā, regulāri viņa apmeklē šīs nodarbības un ceļa savu profesionalitāti. Un tas ir ļoti būtiski. Arī pieredzējušiem dziedātājiem tas ir būtiski. Tā kā tas vēl priekšā.